Latvijas teritorija klāja 3383 miljonus hektāru mežu. Tas ir teju 52% visas valsts teritorijas, turklāt meža platības turpina palielināties. Meža izplešanās notiek gan dabiskā ceļā, gan apmežojot neauglīgās un lauksaimniecībā neizmantojamās zemes. Tas pierāda, ka gudri saimniekojot tiek veikta mērķtiecīga mežsaimniecības darbības attīstība. Pēc Zemkopības ministrijas datiem pēdējā desmitgadē vidēji gadu Latvijas mežos tiek iegūta ap 12 miljoniem kubikmetru koksnes. Tas ir mazāk nekā dabiskais pieaugums, tāpēc Latvijas mežsaimniecība var raksturot kā ilgtspējīgu. Tādēļ, lai pateiktos par ieguldīto darbu, Latvijas zaļā zelta vairošanā un gudrā apsaimniekošanā arī šogad Zemkopības ministrijas rīkotajā pasākumā Zelta čiekurs 2018 tika apbalvoti labākie no labākajiem. Šodien mēs godināsim tos ļaudis, kas ar savu mūža darbu ir veicinājuši meža nozares, Latvijas tautsaimniecības un valsts uzplaukumu. Tos, kas visprasmīgāk apsaimnieko mežus, vissekmīgāk un inovatīvāk veic uzņēmējdarbību, kā arī mūsu zinātniekus, kas savas zināšanas sadarbībā ar nozares uzņēmumiem īsteno dzīvē. Meža nozares gada balva, Zelta čiekurs, ir ikgadēja meža nozares augstākā atzinība par nozīmīgiem sasniegumiem un ieguldījumu nozares labā. Šogad balvu pasniedz jau 15. reizi. Gada balvas ieguvēja saņēma lielo Zelta čiekuru, savukārt pārējiem laureātiem tika pasniegts mazai Zelta čiekuriņš. Nominācijā par inovatīvu uzņēmējdarbību tika apbalvoti 3 uzņēmumi. Sijā SC Koks. Balsaļotājcīs skatu valsts nocegu Kritiju Kauskīs, direktori Jūri Ceviču, Kokumstrāts tehnologu Edgaru Vuļņī. Sija SC Koks ir uzņēmums, kas nodrošina pilnu ražošanas ciklu no zāģmateriāla iepirkšanas līdz gatavās produkcijas mēbeļu tirdzniecībai. Otru mazo zelta čiekuru iegūst VMF Latvijā. Balsaļotājcīs skatu valsts priekšsēdētāju Jāni Buļu. Sija VMF Latvija uzņēmumu patstāvīgi mērķtiecīgi tiek veiktas investīcijas un meklēti dažādi inovatīvi risinājumi uzņēmumu sniegto pakalpojumu attīstībai un arvien augstāku pakalpojumu kvalitātes līmeņa nodrošināšanai. Un lielā zelta čiekuru ieguvēja kļūst Sijā avoti SWF. Aicinām uz skatu uz balvu saņemt īpašnieku Uldi Misiņu. Mazliet uztraucies esmu, bet paldies par šo lielo dāvanu. Pirmkārt gribas pateikt paldies ģimenei, ar kuru kopā mēs tik tālu esam tikuši. Paldies mūsu uzņēmumam, visam lielajam kolektīvam. Paldies mūsu piegādātājiem, investoriem. Un paldies visiem mūsu pircējiem no šī augusta jau arī Latvijā. Paldies jums visiem! Šobrīd meža nozare ir viens no galvenajiem valsts ekonomikas stūrakmeņiem. Droši var apgalvot, ka Latvijā nav neviena pagasta, kurā nevarētu atrast kādu mazāku vai lielāku koksnes pārstrādes uzņēmumu. Un tas nereti ir galvenais darba devējs konkrētajā pagastā. Bet kokrūpnieki nav vienīgie, kas šogad ir čakli strādājuši. Gribu uzslavēt arī mežsaimniekus, kas ir apliecinājuši savu prasmi profesionāli audzēt mežu, lai izpildītu savu pienākumu un atstātu nākamajām paaudzēm skaistās un ražanās mežaudzes. Apmēram puse Latvijas meža pieder valstī, savukārt no pārējiem lielākā daļa pieder privāto zemju īpašniekiem, kuru kopējais skaits ir aptuveni 135 tūkstoši. Tādēļ tikai likumsakarīga šajā meža nozarē tik nozīmīgajā gada pasākumā tiek apbalvot arī priekšzīmīgākie mežu saimnieki. Dzīvojam laikmetā, tiek runāts par jaunu tehnoloģisko revolūciju, 5G internets, lietu internets, mašīnas, kuras brauc pašas. Bet tā vien šķiet, ka mēs aizmirstam bieži vien tos cilvēkus, kas tie reālā darba darītāji. Un, manuprāt, šis pasākums, kas ir šovakar, ir tieši veltīts tam, lai pateiktu paldies tiem cilvēkiem, kas reāli dara šo te darbu, kas bieži vien nav vieglas, jo sabiedrība jau neredz to, kā mežs bieži vien tiek iestādīts, kā viņš tiek kopts, kā viņš tiek sargāts. Tā kā liels paldies visiem par lielo darba ieguldījumu. Apbalvojumu nominācijā par ilgtspējīgu saimniekošanu saņēma Madars Kalniņš, kas pieteikumā bija pieteicis īpašumu Skudras 1 un Skudras 2, Artis Taurmanis, kas pieteikumā pieteicis īpašumu Skudru kalni, un Grigorijs Rozentāls,
kas pieteikumā pieteica savu dzimtas īpašumu dīķenieki. Pirmkārt jau mēs saņēmām pieteikumus. Tas nozīmē, ka tie, kuri paši bija aktīvāki vai kāds viņus ieteica, tad nonāca arī mūsu komisijas redzes lokā. Konkurss tiek organizēts divās kārtās. Pirmajā kārtā mēs izvērtējam pieteikumus un atlasām pretendentus uz otro kārtu. Šogad tie bija 7 pretendenti, kurus mēs atlasījām uz otro kārtu un kurus arī apmeklējām. Un tas ir ļoti svarīgi, kad šis izvērtējums nenotiek tikai iepazīstoties ar iesniegtajiem materiāliem, jo ļoti svarīgi runāt ar šo cilvēku un dzirdēt viņa meža apsaimniekošanas filozofiju. Kāpēc viņš tā dara? Un tiešām sajust, ka tā ir piektā paudze, kas šeit saimnieko, un tas viņam ir ļoti nozīmīgi, un tādēļ viņš darīs visu, lai viņš pats justos šajā mežā labi, un arī nākošās paudzes justos mežā labi. Puse no Latvijas mežiem pieder valstīm, bet otra puse privātiem meža īpašniekiem. Turklāt arī viņu privātā saimniekošana Latvijā tiek stingri kontrolēta. Normatīvie akti prasa, lai meža īpašnieks nocirsto mežu atjaunotu, pretējā gadījumā viņš vairāk nevar cist savā īpašumā, kā arī var tikt sodīti par laikā neatjaunotu mežu. Un prieks, ka rūpēs par Latvijas zaļā zelta vairošanu, izproti katrs privātā meža saimnieks, arī Grigorijs Rozentāls, kas šodien saņēma mazā zelta čieku apbalvojumu. Es dzīvoju īpašumā, kurā es esmu piektā paudze, mēs tur jau esam 156 gadus, un es varu tikai pateikt paldies tiem cilvēkiem, kas saimniekoja šajā zemē pirms manis, manam vectēvam un patiesībā, es esmu ļoti priecīgs par to unikālo iespēju, kad es varu būt tur, kur visi šie cilvēki ir saimniekojuši, kaut ko bišķīt pienesuši, kaut ko izdarījuši, kaut ko domājuši, kā būt labāk, un šodien tas īpašums ir manās rokās. Kaut kad viņš aizies tālāk un cenšoties nodot īpašumu labākā stāvoklī nākamai paaudzē nekā iepriekšējai, ir kaut kas visu laiku likts klāt un darīts labāk. Grigorijs Rozentāls komisijas uzmanību piesaistīja meža apsaimniekošanas paņēmienu daudzveidību un eksperimentiem savā īpašumā. Piemēram, pamiezā egļu audzē atrodas atstātas grupas ar ozoliem. Redzama pirms 8 gadiem stādītas kabāža audze, tāpat saudzīgi retināta bērza audze, kam otrā stāvā aug eglis. Tad vēl 90. Gadu sākumā rokām rakti grāvi un stādīts priežu un egļu audzes. Nav tāda nogabala, par kuru Grigorijam Rozentālam nebūtu savs stāsts un tām brīža lēmuma pamatojums. Mans meža īpašums salīdzinoši neliels vidējais meža īpašums, es viņā dzīvoju. Tur ir mājas, tad ir ābeļdārs, tad ir mazliet lauksaimniecības zeme un riņķī ir šis mežs. Mēs gūstam labumu gan varbūt ekonomiski, ja, tad, kad mēs kaut ko nozāģējam, mēs gūstam labumu arī no tās ainavas, ko šis mežs dod. Mums patīk arī atrast šajā mežā kaut ko no vidas vērtībām. Tā kā viss šīs lietas ir ļoti svarīgas un uz šīm lietām tu saimnieko. Gan mēs mežu kopjam, lai patīkam viņu uzturēt. Ja mūsu gadījumā mums tas nav mežs kaut kur tālu projām, ja mums tas ir mežs, ko mēs redzam pa logu, ko mēs redzam izejot mūsu sētā. Grigorijs Rozentāls pēc izglītības ir ekonomists, kā arī lielākā meža pakalpojuma korporatīvās sabiedrības mežsaimnieks vadītājs. Līdz ar to viņš arī saprot, kā nozarei vajadzētu attīstīties, kas tajā būtu ieviešams, lai izvirzītie mērķi tiktu sasniegti vēl efektīvāk. Es novēlētu mīlēt savus īpašumus, rūpēties par viņiem, un censies uzturēt tos labāk kārtībā un nebaidīties pēc tam piedalīties līdzīgos konkursos un varbūt nākamgad, ja aiznākamgad jūs būsiet manā vietā un šeit un tāpat tiksiet godināti par to, ko jūs savā īpašumā esat paveikuši. Jo sakoptāk būs mūsu īpašumi, jo sakoptāk būs šī zeme, jo sakoptāk būs Latvija, un es domāju, tas viss ir ļoti svarīgi mums visiem. Kad meža īpašnieks ir nocirts mežu, pēc dažiem gadiem tā vietā aug jauns mežs. Arī tad, ja meža īpašnieks neko nav darījis. Jo Latvijā ir tādi klimatiskie apstākļi un augsnes īpašības, ka mežs pats sējas brīvajās vietās. Droši vien meža īpašniekiem ir jārēķinās, kad klimata pārmaiņu rezultātā mēs varam sastapties ar biežākiem klimata ekstrēmiem. Vai tās būtu ilgstošākas lietavas vai ilgstošāks sausums vai, pasaka Dievs, kāda vētra. Nu, ar to ir jārēķinās, bet mums zināmā veidā atbilde ir, jo ja mežu
stāda, izmantojot kvalitatīvu stādāmu materiālu, viņu izkopa. Tas nozīmē, ka tie kociņi veidojas veselīgāki un arī noturīgāki pret dažādām kataklizmām. Ja tas kokciņš ir spēcīgs, tad viņš daudz mažāk cieš nekā, ja tas kociņš ir novārds. Un tur tiešām ļoti daudz var dot arī pareizi meža apsaimniekošanu. Tā kā meža īpašniekam ar to ir jārēķinās un jāpielieto labi meža apsaimniekošanas paņēmumi. Tomēr, lai prastu saimniekot, ir jābūt arī bagātīgai zināšanu bāzei, un ieguvējs būs tas, kas ieklausīsies arī tajos cilvēkos, kas ikdienas velta zinātnē un pētniecībai, lai rastu pienesumu nozarei. Manuprāt, šis komplekss ir ārkārtīgi svarīgs, viņu vēl pilnveidot, attīstīt un saglabāt. Nenoliedzami, zemes izmantošana, Latvijas zemes izmantošana, pat nav svarīgi vai lauksaimniecībai vai mežsaimniecībai tradicionāli abas kopā, tas viens no pamatiem šajā valstī, šajā reģionā, ir ārkārtīgi svarīga šī paudžu pārmantojība. Manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi sabalansēts, kad tiek godināti gan zinātnes pārstāvi, gan tīri saimnieciskā darba veicēji, veiksmīgi uzņēmēji, akadēmiskie spēki. Apbalvojums nominācijā par zinātnes ieguldījumu nozares attīstībā Lielā zelta čiekura saņēmēji Latvijas valsts koksnes ķīmijas institūta Jāņa Rižikova vadītā pētnieka grupa sadarbībā ar akcijas sabiedrību Latvijas finieru pārstāvjiem par pētījumu Betulīna rūpnieciskās ražošanas izpēte un Arņa Gaiļa vadītā Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silava meža selekcijas radošā grupa sadarbībā ar akcijas sabiedrību Latvijas valsts meži, struktūrvienības, sēklas un stādi pārstāvjiem par pētījumu meža koku sugu selekcijas darba programmas īstenošana 2017. 2018. Gadā. Nominācijā apbalvots arī Latvijas valsts koksnes ķīmijas institūta vadošais pētnieks Aivars Žūriņš. Man ir prieks stāvēt šeit un paties pagodinājums pasniegt balvu šādā ļoti vērtīgā nominācijā zinātne ražošanai. Un jāsaka, ka neskatoties uz to, ka Latvijā zinātniekiem neiet viegli, jo kritiski trūkst ir finansējuma. Finansējums ir zemākais visā Eiropā, bet mūsu zinātnieki ir tomēr spējuši un saglabājuši sevī šīs īpašības, kas ir nepieciešams zinātniekiem, spēju pētīt, spēju atrast un spēju izdomāt vienmēr ko jaunu. Un jāsaka, ka tās balvas, kuras pasniegšu šodien zinātniekiem, ir raksturīgas ar to, ka zinātnieki ir radījuši zināšanas, bet šīm zināšanām ir pielietojums un tās ir ieviestas praksē. Šajā nominācijā konkurence bija tik spēcīga un zinātniskie pētījumi tik nozīmīgi, ka žūrijai bija ļoti grūti noteikt uzvarētāju. Un tāpēc tā lēma lielo zelta čiekuru piešķirt diviem pētījumiem. Kā pirmos aicinām uz skatuves Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silava pētnieka Arņa Gaiļa vadīto meža selekcijas radošo grupu un Latvijas valsts meža struktūrvienības sēklas un stādi pārstāvis par pētījumu meža koku sugu selekcijas darba programmu īstenošanu 2017-2018. Gads. Par selekcijas augsto novērtējumu, bet pirmais paldies mežzinātniekam Jānim Gailim, manā vestēvam, kurš pagājušā gadsimta vidū uzsāka selekcijas darbu Latvijā, turpināja to, veica aizrautīgi, prata pārliecināt citus. Paldies viņa darbu turpinātājiem un tai vairāk kā 15 cilvēku komandai, kuri šo darbu dara šodien. Pēc selekcijas patieso vērtību raksturo rezultātu izmantošana mežkopībā un tāpēc īpaši paldies tiem meža īpašniekiem un meža apsaimniekotājiem, kuri
jaunās mežaudzes veido ar selekcionētām sēklām un selekcionētiem stādiem. Paldies! Gada balvu Zelta Čiekurs nominācijā par mūža ieguldījumu saņēma mežsaimnieks, meža pētnieks un viens no Latvijas meža darbinieku vīru kora Silvicola dibinātājiem Ivars Bērziņš, kas visu savu darba mūžu ir veltījis mežsaimniecības un zinātnes attīstībai meža nozarē. Lai gan es uzzinot šito gājienu, ka tāds notiks, es biju diezgan pārsteigts. Kāpēc? Es domāju, ka ir jau daudz varbūt Nu, noteikti arī ir daudzi tādi, kas varbūt ir vairāk pelnījuši nekā es. Laikam jau tāpēc, kad es visu laiku esmu bijis tāds aktīvs un visur es esmu iesaistījies. Un, redziet, kori jau ir 70 gadus vairāk dziedu. Nu, tā kā, nu, laikam es esmu kaut kur izlīdzis priekšplānā, tā varētu teikt. Nominācijā par mūža ieguldījumu apbalvots arī ilgadējais Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silava pētnieks Zinkurts Kariņš. Nu, tas ir, kā saka, mana mūža darba novērtējums, nopietnas novērtējums. Tas nepienākās tikai man. Aiz šī Čiekura stāv visa komanda, kas ar mani strādājas, ir pusgadsimtu kopā. Tur ir tādi, kā saka, ievērojami zinātnieki, kā profesors Kalniņš Arvīds, kas mani pieņēma darbā, tas visiem zināms, Miervalds Bušs, Jānis Broks un vēl daudz cita, bet tieši, kā saka, pie šīs iekārtas, kā tādas, pie mehanismiem, pie konstrukcijas, pie tehnoloģijas, tur vēl strādājuši ir Kāposts Visvalds, Juris Bērziņš, bet tie visi ir jau, kā saka, viņa saulē. Visu savu pētnieka darba mūžu Zigurds Kariņš ir veltījis jaunu metožu un tehnoloģiju izstrādei, sekmīgai un produktīvai mežaudžu atjaunošanai. Šī balva, tā īsti jāsaka, ir jau sen gaidīta. Kāpēc? Kāpēc tā es pateikšu tā atklāti? Jo es jau nejūtos vairs tik vesels, man ir 85 tūdaļi. Un tas vairs nav tik maz. Kā es vienmēr saku, man mežā paliekās celme par augstiem, grāvi par platiem un institūtā koridori pa gariem. Lai gan direktors teica tā, Zigur nāca vien vēl, mums mēs tikko sataisījām liftu. Tas gan vēl no padomu laikiem vēl ir, bet nu, viņš tagad atremontēts. Bet es vienmēr saku, man nav tik daudz laika, lai es brauktu ar liftu. Kāpēc? Pirmam kārtām, nu, viņš bieži tur varbūt bojās vai kā, bet es dievu priekšroku kāpnēm. Un tad te nu es esmu. Latvijas valsts mežzinātnes institūts Silava ir Latvijas mežzinātnes centrs. Institūta darbības mērķis ir ar zinātniskām metodēm iegūt jaunas zināšanas un izstrādāt inovatīvas tehnoloģijas, lai sekmētu meža nozars, ilgtspējīgu attīstību un konkurētspēju. Es gribētu teikt, ka ļoti svarīga. Īpaši mēs to jūtam pēdējos gados, jo, ja zinātnieki uzkrāja zināšanas un patur pie sevīm, nu, tad tas iegūms nozarei un meža īpašniekiem ir diezgan maz. Mēs, protams, kaut ko varam izlasīt, kādu publikāciju, bet tas, ko Silava ir arī pēdējos gados, viņi ir centusies nodot šo informāciju par praktiski pielietojumiem pētījumiem, nozares pārstāvjiem, tai skaitā meža īpašniekiem. Mēs rīkojam tā saucamās zināšanu dienas, kur Silava zinātnieki stāsta meža īpašniekiem par jaunākiem pētījumiem un izsaka ieteikumus, kā vajadzētu rīkoties, lai mežs augtu pēc iespējas kvalitīvāks un produktīvāks. Tā kā notiek šī zināšana pārnes, kas ļoti būtiski, tādēļ cilvēki liels paldies par to. Meža nozara Latvijā vēsturiski un tradicionāli ir bijusi viena no nozīmīgākajām tautsaimniecības nozarēm. Un priecē, ka tā turpina stabili augt, lai gan to ietekmē gan ekonomiskie, gan politiskie un, protams, arī klimatiskie apstākļi. Protams, ka mēs esam globālajā tirgu kā tirgus spēlētāji. Mēs, protams, esam saistīt ar visiem dabas notikumiem, ar klimatiskiem, un, ja paskatāmies, mēs jau ātri aizmirstam, bet pagājušā gada rudens, gada beigas, ārkārtīgs ir ceļš austrumu rajonos, slapš Lietavas, plūdi faktiski, jā. Ziema samērā īsa, sekoja fantastiski no atpūtsnieku viedokļu vasara, kas visiem mums patīk, ārkārtīgs sausums, ugunsbīstamība,
tā tālāk, ja paralēli tam vēl nav tagad rudens pusē, nav milzīgi satraukumi, bet ir zināms piesātinājums un pietā tirgos. Tajā pašā laikā, ja paskatāmies no meža īpašnieku viedokļu ieņēmumiem, tik bagāts gads, proti ar tik augstām izejvielas cenām, ļoti sen nebija bijis. Ja mēģinām daudz maz precīzi runāt, iepriekšējo reizi tāds bija ļoti tūl tādiem absolūti skaitļiem īstpirms globālās krīzes. Esot zelta čiekurs 2018. Balvošanas ceremonijā, varam būt lepni, ka Latvijā saimnieko tik gudri, talantīgi un savu nozari mīloši cilvēki, kas to godā, novērtē kopju un virza tālākai izaugsmei. Mēs ik viens varam lepoties ar zaļo Latvijas bagātību mūsu mežiem. Novēlējums ir prast parādīt citiem tos labos darbus, ko ik katrs ir veicis. Jo mēs tiešām citreiz nemākam paši palepoties, nevis būt iedomīgi, bet palepoties ar to labo darbu. Jo pirmkārt, ja mēs palepojamies ar to labo darbu, par to uzzin citi un mēs visi jūtamies labāk, kad mēs dzīvojam tomēr valstī, kur notiek arī labas lietas. Tas ir viens un otrs, viņš parāda to savu praksi, to savu piemēru. Un cits cilvēks, kas varbūt nav aizdomājies, ka jā, varbūt, ka tā jaunoša kopšana tiešām ir tik nozīmīga, rekur, cik labi viņš izdarīja. Varbūt, ka man arī tā ir jādara. Tā kā tā palepošanās arī palīdzētu daudz vairāk cilvēkiem uzzināt par tiem nepieciešamiem pasākumiem, kas mežā būtu jāveic. Radoši strādāt, sabalansēt darbu ar ģimenēm, sev tuviem cilvēkiem, veselību, atpūt, un tad jau būs labi. Mazāk kašķi, vairāk labu darbu. Kas būtu maijas bez kaļām bērzu skarām, kas septembris bez kastaņiem un zīlēm, kas būtu mūsu Latvija bez kokiem, bez birstalām, bez silu zilām zīlēm.